Re, viss ēters ir te! Iespējams, jau nākamgad arī Latvijā varēsim lepoties, ka valsts katram piedzimušajam bērniņam dāvina kasti ar pirmās nepieciešamības lietām. Šāda prakse ir izplatīta jau daudz vietu pasaulē, piemēram, Somijā, un labklājības ministrija apņēmusies pūriņus jaundzimušajiem dāvāt arī pie mums. Stāstu Vita Anstrate. Ar šādu attēlu mikroblogošanas vietnē Twitter dalās kāda māmiņa. Viņa raksta, Skotijā pūriņu bērnam piedzimstot saņem katra mamma, neatkarīgi no ģimenes ienākumiem. Iekšā ir matracis, drēbītes, zeķītes, higienas preces un vēl daudz kā cita. Es esmu uzdevis ministrijā gatavot šo priekšlikumu ar domu, ka mēs to ieliekam nākamā gada budžetā, 2023. Gada budžetā. Jauna izdevuma mailīte, tad šim pasākumam. Cik naudas vajadzēs, to pašlaik skaidro. Tuvākajā laikā aptaujāšot vairākas nevalstiskās organizācijas par to, kāds varētu būt Latvijas pūriņa saturs. Par apsveicamu iniciatīvu sauc māmiņu kluba vadītāja. Viņa zina teikt, ka aizvien, diemžēl daudz māmu pēc dzemdību somu sev nesagādā vai to nevar atļauties. Šobrīd vairāk labdarības organizācijas darbojas ar to, ka piedāvā tos pirmos komplektiņus tām māmiņām, kas ierodās uz dzemdību iestādēm bez bērnu apģērba vai zeķītēm vai autiņbiksītēm. Arī šādas iniciatīvas notiek, bet skaidrs, ka būtu ļoti labi, ja būtu kāds konstants piedāvājums no valsts puses. Tā labā ziņa, ka mēs varam mācīties no citām valstīm, tāpat Somija, kur šis pasākums notiek jau vairākas desmit gadus, un mēs varam no viņiem mācīties gan, kādam ir jābūt šim salikumam, saturam, piemēram, kāda ir jābūt visu iepirkuma procedūrām, dizainam. Šāds pūriņš varētu kalpot kā signāls, ka katrs bērns ir gaidīts un tiks atbalstīts. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.